draugi, esiet sveicināti! Mans vārds ir Kaspars Simonovičs, un jūs esat pieslēgušies Elizejai. Šīs dienas līdzsvaram ieklausīsimies fragmentā no Paulo Coelho grāmatas Ceļavārdi gaismas bruņiniekam. Gaismas bruņinieka draugi jautā, no kurienes viņš smeļas deksmi, un viņš tiem atbild no neredzamā ienaidnieka. Un draugi vaicā, kas tas tāds ir? Un bruņinieks atbild, kāds no tiem, kurus mēs vairs nevaram ievainot. Varbūt tas ir kaimiņu zēns, kas bērnībā viņu pieveic kautiņā. Varbūt tā ir līgaviņa, kas viņu pameta 11 gadu vecumā. Varbūt tas ir skolotājs, kas viņu nosauc par ēzeli. Paguruma brīžos gaismas bruņinieks atceras. Viņš vēl nemaz nezina, kāds izskatās viņa ienaida veidols. Taču viņš nealkst atriebības, jo neredzamais ienaidnieks vairs nav viņa dzīves daļa. Bruņinieks domā tikai par savu spēju pilnveidošanu, par to, lai viņa varoņdarbu slava izskanētu pa visu pasauli un nokļūtu līdz tiem, kas reiz viņu ievainojuši. Pagātnes ciešanas ir gaismas bruņinieka spēks. Nodzīvojuši līdz šim brīdim, jādomā, vienu lietu būsim sapratuši. Dzīve nav iespējama bez lielākām vai mazākām neērtībām, grūtībām, izaicinājumiem un ciešanām. Mums katram ir sava sāpju pieredze. Atšķirība ir tikai tajā, kā mēs mēģinām tikt ar tām galā. Un īpaši sarežģīti, protams, ir ar pagātnes ciešanām. Lūk, gaismas bruņinieks jau zina to, ko vēl nezina viena daļa no mums. Pagātni izmainīt nevar. Arī pagātnes pārdarītājam atdarīt vairs nav iespējams. Posts tika izdarīts un piedzīvots. Un būdams daļa no mūsu pieredzes, tas ir ietekmējis un visticamāk turpina ietekmēt mūs aizvien arī šodien. Jautājums tikai, kāda ir šī ietekme? Kādai mēs ļaujam tai būt? Gaismas bruņinieks savas pagātnes sāpes ir pārvērtis deksmē aizvien doties uz priekšu, kļūt labākam pašam un darīt šo pasauli par labāku vietu. Viņš zina, ka atriebība nav iespējama. Vienā upē nevar iekāpt divreiz. Kopš pāri darījuma brīža viss sen jau ir mainījies. Gan pāri darītājs, gan cietējs, gan apstākļi. Nekas nestāv uz vietas. Tādēļ uz priekšu jādodas arī pašam. Tādēļ tās sāpes, kas iekšā joprojām deg, tā pagātnes atlikusī enerģija, ir jāizmanto kā degviela, kā deksme, motivācija virzīties uz nākotni. Sāpes un ciešanas rada pazemojuma un netaisnības izjūtu, uz ko gluži dabiska reakcija ir dusmas. Un tā kā dzīvē no pāri darījumiem izvairīties nav iespējams, tad arī dusmu izjūta mums ir labi zināma. Mums tikai jāmācās tās atpazīt, atzīt, uzņemties atbildību un transformēt, ievirzīt konstruktīvā gultnē. Gaismas bruņinieks bija sapratis, ka dusmu iespaidā ir labāk tiekties uz savu spēju pilnveidošanu un pozitīvu pašapliecināšanos, nekā ārdīties un censties iznīcināt savus ienaidniekus. Tādējādi cilvēks izārda arī pats sevi. Un skat, ienaidnieks ir uzvarējis. Gaismas bruņinieks zina,
ka nelabvēļi un pāri darītāji nāk un iet, bet mana dzīve paliek. Paliek mans ceļš, mani uzdevumi, mana nākotne. Jebkura arī sāpīga pieredze var kļūt par pakāpienu pretī lielākai gaismai mūsu dzīvē. Lai mums ir izdevusies šī diena.